Rucavas novada Dunekas pagastā dzīvo sīpolpuķu audzētājs kolekcionārs Imants Ziemelis, kura dārzā savus zobenus šobrīd slē vairāk nekā 100 šķirņu cita par citu krāšņākas gladiolas. Nu, es teicu, ja tu man šogad neaugs, es teicu, ārā no muižas vairāk auga. Kā atzīst 83 gadu vecais sirmgalvs, tad dzīve jāņem smejoties. Visa humora, tikai jau humora uztvert. Un tad ir viss kārtībā. Vairāk par Imantu uzzina redzījumā Latvijas stāsta personības sestdien 22. augustā 2021:30.